Lielais ceļojums. Nu jau 6 nedēļas viņi burāja pa jūras viļņiem, sekodami bezdelīgai, kas lidoja kuģim pa priekšu un rādīja ceļu. Pa naktīm viņa turēja knābītī mazu lukturīti, lai būtu redzams arī tumsā, un jūrnieki uz citiem kuģiem garām braucot prātoja, ka tā laikam esot krītoša zvaigzne. Burājot arvien tālāk un tālāk uz dienvidiem, kļuva ar katru dienu siltāks. Polinēzija, čī-čī un krokodils nebeidza vien jūsmot par karsto sauli. Viņi gavilēdami skraidīja pa klāju un skatījās pāri bortam, vai nevarēs jau redzēt Āfriku. Bet ruksītim, sunim un pūcei tū-tū, tāda laika neatlika nekas cits, kā vien ar izkārtu mēli tupēt kuģa pakaļgalā, lielās muca sēna un dzert limonādi. Pīle pliku plaka parasti atvēsinājas, lēgdama pāri bortam ūdeni un peldēdama pakaļ kuģim. Brīdi pa brīdim, kad pārāk sakarsa galva, viņa panira zem kuģa vienā pusē un iznira otrā. Otrdienās un piekdienās viņa atvēsinādāmās ķēra arī siļķes. Tajās dienās uz kuģa visi ēda zivis, lai gaļas konservu pietiktu ilgākam laikam. Kad kuģis jau bija netālu no ekvatora, viņa ieraudzīja lidojošās zivis laižamies pretim. Un zivis jautāja papagailim, vai šis esot doktors Dūlitls? Polonēzi atbildēja, ka ir gan, un lidojošās zivis bija ļoti priecīgas, jo Āfrikas pērtiķi jau sākuši uztraukties, ka doktors Dūlitls nemaz neieradīšoties. Polonēzi apvaicājas, cik jūģu viņiem vēl jābrauc, un lidojošās zivis sacīja, ka līdz Āfrikas krastam palikušas vairs tikai 55 jūdzes. Pēc kāda laiciņa? Viļņu kalotnēs dejodams parādījās liels delfīnu bars. Viņi arī jautāja Polinēzie, vai šis esot slavenā ārsta kuģis, un dzirdējuši atbildi, gribēja zināt, vai doktoram Dūlitlam ir viss, kas ceļojumā nepieciešams. Un Polinēzie atbildēja, mums aptrūcies sīpolu. Tepat netālu ir sala, sacīja delfīni. Tur aug meža sīpoli, lieli un sīvi. Turiet kursu taisni, mēs aizpeldēsim un pagādāsim jums sīpolus. Un delfīni aizdrāzās pa jūras viļņiem. Trīs polinēzi ierodzīviņus atkal tuvojamies kuģim. Delfīni vilka līdz savu lielu jūras zaļu tīklu, pilnus ar sīpoliem. Nākošajā vakarā ap saules rietu doktors sacīja. Pasniedz man teleskopu, čī-čī, mūsu ceļojums tuvojas beigām. Drīz mēs jau varēsim redzēt Āfrikas krastus. Un pēc pusstundas viņi patiešām ieraudzīja priekšā garu švīku, kas varētu būt zeme. Bet krēsla kļuva arvien dziļāka un dziļāka, un viņi nevarēja saredzēt, vai tas ir krass vai nav. Pēkšņi sākās drausmīga vētra ar zibeņiem un pērkoniem. Vējš gaudoja, lietus gāzās straumēm, viļņi bija tik lieli, ka šļācās pāri bortam. Tad atskanēja varens brīkšķis, kuģis apstājās un sasvērās uz sāna. Kas noticis, jautāja doktors kāpdams augšā pa kāpnēm. Nav droši zināms, atbildēja Polinēzija, bet man liekas, esam cietuši avāriju. Sakiet pīlai, lai viņa nolaižas ūdeni un apskatās. Pliku plaka, tūlīt ienera vētrainajā jūrā, atgriezusies viņa pastāstīja, ka kuģis uzrāzies klintī. Dibenā nesot liels caurums, pa to gāžoties iekšā ūdens un kuģis strauji grimstot. Mēs laikam esam uzdrāzušies virsū Āfrikai, teica doktors, vai dieniņ, vai mums vajadzēs peldēt uz krastu. Bet čī-čī un rukas nemācēja peldēt. Dodiet šurp virvi, uzsauca Polinēzija. Vai es neteicu, ka tā noderēs? Kur ir pīle? Nāc šurp pliku plaka, ņem galu knābi, laidies uz krastu un piesien pie palmas. Mēs te uz kuģa turēsim otru galu. Tie, kas neprot peldēt, rāpsies pa virvi uz malu, to sauc par glābšanas virvi. Tā viņi visi sveiki un veseli nokļuva krastā, cits peldus, cits pārlidojot, bet tie, kas turējās pie virves, iznes arī doktora čemodānu un somu. Pats kuģis bija pagalam, ar tādu caurumu dibenā tas nekam vairs nederēja. Pat labam vētrainā jūrā dragāja to pret klintīm tā, ka dēļi vien griezās. Augstu krasta kraujā viņi atrada jauku sausolu, kur patvērās, kamēr vētra pārgāja. Kad otrā rītā uzlēca saule, viņi nokāpa smilšainajā krastā apžāvēties. Vecā labā Āfrika nopūtās Polinēzija. Cik jauki ir atgriezties dzimtenē. Iedomājieties vien, rīt paliktu tieši 169 gadi kopš es te biju pēdējo reizi. Un nekas nav mainījies. Tās pašas palmas, tā pati sarkanā māla zeme, tās pašas melnās skudras. Jā, nekur nav tik labi kā dzimtenē. Un tad citi pamanīja, ka Polinēzija ir pilnas acis asaru. Tik laimīga viņa bija, ka atkal redz savu dzimto pusi.
Pēc brīža izrādījās, ka doktors pazaudējis savu cilindru. Vētrai plosoties, vējš bija to aizpūtis jūrā. Pliku plaka aizpeldē to meklēt. Un drīz viņa ieraudzīja doktora cilindru tālumā peldam kā rotaļu kuģīti. Kad viņa nolaidās, lai cilindru paņemtu, viņa ieraudzīja, ka tur iekšā sēž ļoti pārpiedēta baltā pele. Ko tu te dari, jautā pīle? Tev taču vajadzēja palikt padlabijā. Man tik ļoti negribējas palikt mājās, sacīja pele. Man arī gribējas redzēt Āfriku. Galu galā man tur ir radi. Tad es paslēpos bagāžā un jūs mani uznesāt uz kuģa sausiņu kastē. Kad kuģis grimēs drausmīgi pārbjos, jo neesmu nekāda lielā peldētāja. Es peldēju, cik ilgi vien varēju, bet drīz man pietrūka spēka. Un es jau domāju, ka nu pat noslīkšu. Un tieši tajā brīdī piepeldē mūsu vecā lāga vīra cilindrs. Es, protams, kāpu iekšā, jo noslīkt man negribēs. Tad pīda paņēma knābī cilindru ar visu peli un iznesa krastā doktoram. Dzīvnieki saskrēja apkārt skatīties, un to mēs varētu saukt par kuģa zaķi, sacīja papagailis. Vēl pēc brīža, kad viņi jau meklēja čemodānā piemērotu vietu, lai pele varētu ceļot tālāk ar visām ērtībām, pērtiķis Čīčī pēkšņi iesaucās. Pa džungļiem kāds nāk! Viņa apklusa un ieklausījās, un drīz no meža iznāca melns vīrs un noprasīja, ko viņa te dara. Mans vārds ir Džons Dūlitls, medicīnas zinātņu doktors, doktors atbildēja. Mani ataicināja uz Āfriku ārstēt slimos pērtiķus. Jums visiem jāstājas karaļa priekšā, teica melnais vīrs. Kāda karaļa, jautāja doktors, kam negribēs velti nosist laiku. Džolin Džinkijas karaļa. Vīrs atbildēja, visas šīs zemes pieder viņam, un visiem svešiniekiem jāstājas viņa priekšā, ejam. Tad viņi savāca savas mantas un gāja pa džungļiem līdz melnajam vīram.